Čau, un mēs esam atpakaļ ar Chain of Hearts, Chain of Memories, kur mums priekšā vispretīgākā bosses kauja visā spēlē, draugi, tieši tā, tieši ar šim turvīm, bet pirms tam ir kaut kas jauns stīrus? Hīmlis kaut kas? Jā, nekas jauns tāds nav. Bet jā, draugi, mēs esam nekur zemē, esam uz kuģa klāja, tā kā jūs droši vien jau varat nojaust, kas mūs sagaida aiz šīm durvīm. Un jā, tieši tāpēc es arī gribēju iet caur šo lokāciju pašu pirmo šajā otrajā karšu setā, jo boss šeit ir tiešām viens no visgrūtākajiem bossiem visā spēlē, draugi, tā kā jā. Bet mēs bijām dabūjuši jaunu pretnieku kārti pirātu, kuram ir visai interesants efekts, draugi. Ja es gribu parādīt Zentetsuken, jā, tā kā es varu vienkārši pielietot šo kārti, manas visas kārtas pārvēršās par nulēm. Un varu lietot Zentetsuken tādā veidā, bet man liekas, man ir pieteikoši daudz nulles kārtas anyway, tā kā parādīšu viņu daudz vēlāk. Bet jā, visai interesants efekts, kā redzat, visas kārtas pārvēršas par nulēm, kas var būt gan labi, gan arī slikti, jo, okay, mēs varam laust visas pretnieku kārtas tādā veidā, kas ir lieliski, un jā, tas ilgst vienu pārlādes laiku, bet pretnieks spēja salaust arī mūsu kārtas tādā veidā ļoti, ļoti viegli. Tā kā, nu tāda visai dīvaina kārtas, teikšu tā. Bet jā, es viņu praktiski vispār neizmantoju. Bet nu, lai piemēram Zentetsuken parādīt, viņa varbūt visai nodarīja. Bet mēs šodien to nedarīsim, draugi. Šodien, jā, mums priekšā tā dizlā bossa kauja ārprāts. Jā, pirms es vispār iesāku epizodi, es jau biju izveidojis deku speciāli šai bossa kaujai. Ko darēt zināt par šo bossu? Kopumā gravitāte un elektrība uz viņu vispār nedarbojas, tā kā izņemiet viņu no saviem dekiem vispār un nelietojiet pret to bossu, nebūs efektīvi un tas viņam neko neatņems. Jā, kā redzat, man ir visai augstas vērtības kārtas, es biju ļoti daudz ko izmēģinājis, draugi, es biju ļoti daudz reizes miris pirms ierakstīju, tā kā jā, kā redzam, uzbrukošo kāršu ziņā man nav zemākas kārtas par 7, un pats 7 īstenībā ir visai vāja kārtas, cīnoties pret šo bossu, bet jā, kā redzat, man nav nekas tāds daudz spēcīgāks, jā. Tā kā es vienkārši sagrābu visu, kas man bija viss spēcīgākais, kas man bija augstāks par 7 un vienkārši izveidoju deku tādu. Jā, kā redzat, 3 uzbrukošās kārtas, pēc tam Clouds, atkal 3 uzbrukošās, pēc tam Simba. Jā, Simba atgriežas uz šo bossu kauju, vien uzbrukošā. Kā redzat, ļoti daudz dzīvības uzpildošās maģijas, 3 Cure. Bet es domāju, es viņas visas nestokošu, lai izveidotu Kyurāgā. Es domāju, es viņu vienkārši pa vienai veidošu, jo... Nu, ja mēs stokojam, tad jā, tad vienkārši viens Kyur pazudīs, un tad man būs tikai 2, un... Nē, labāk vienkārši pa vienai lietot. Es domāju, mēs tiksim galā. Jā, ļoti liela nozīme šeit ir arī pretinieku kārtīm. Kā redzat, šeit ir Trickmaster, lai mēs spētu vienkārši pavaināt viņa kārtis, bossa kārtis. Kas būs ļoti, ļoti noderīgi šeit. Šeit ir arī Ugijas Bugijas pievienots, lai mēs spētu vēl vairāk dzīvības uzpildīt. Ir tāda, ka boss, jā, viņš nenormāli daudz atņems dzīvības. Un tur, es nezinu, viena sleita laikā noiet aptuveni pusa no healthbara nost. Es vienkārši nezinu, ko darīt ar to bossu kauju. Tā kā, jā, vienkārši bija daudz ko mēģinājis un nonāca pie secinājuma, ka Ugijas Bugijas šeit tiešām noder, pat ja mums tik un tā ir ļoti, ļoti daudz šito heal, bet nu katram gadījumam, jā, var noderēt. Kā arī vēl ir svarīgi šeit ielikt Parasite Cage kārti, jo ir tā, ka boss viņš pilietos 3 pretinieku kārtis, kuras visas mēs varam laust ar Parasite Cage. Kopumā viens no šiem pretinieku kāršu efektiem nav tik ļoti interesants, saucās Second Chance, bet vēl 2 ir tādi, kurus viņš dažreiz spēja pielietot, tā kā es nezinu, kur no tiem abiem viņš vēl pielietos, bet skatīsimies. Kopumā visvarāk es baidos par vienu, kurš saucās All Zeros, kopumā visas viņa kārtas tiek nomainītas uz nulēm, līdzīgi kā tā Pirate kārtas, piemēram, ko es biju rādījis. Un jā, tad viņš spēja visu kaut ko mums laust, tā kā ar Parasite Cage vienkārši varu salaust to viņa efektu. Vēl ir viens efekts, ko viņš pielieto Random Values, saucās kopumā visas viņa kārtas, vienkārši vērtība viņa kārtīm ir randomizēta, bet par to es tā sevišķi nebaidos. Jā, visvairāk man uzsvaros tas All Zeros, tā kā tāpēc šī kārtas ir šeit. Un jā, nekādus slates mēs daudz nelietosim, draugi, arī neaizrausimies. Kā centīsimies vienkārši brutāli spēka ziņā viņu pārsist.
Nu ko? Tā viena zilā kārts. Es domāju, es pielietošu Guarded Troll. Man ir pietiekoši daudz šitās. Un atslēga uz patiesību. Nu kas šeit sagaida tagad? Peter Spence? Nē, viņš tur varbūt mēs tagad, es nezinu, cīnīsimies pret viņu. Pret nelaimīgo Pīteru Penu, kuram salausta sirds. Emo. Ne? Atkal kaut kāds mistisks siluets. Cik jau ir šitie mistiskie silueti ārprāts? Hei, re, kur ir pats kapteins āķis? Jā, kuram, nu, ja mēs atceramies stāstu par Pīteru Penu, viņam roku nokoda krokodīls, un tik līdz krokodīls parādās, tad viņš ļoti no tā baidās. Bet, diemžēl, šajā spēlē mums krokodīls šeit neprādās, bet, nu... nu, it kā jau esam, es tikai nezinu, viņš vienkārši iegājas kādā tumšā stūrītī paraudāt par Vendiju, un... Gaņa atgriezīsies, cerēsim. Nu, gan jau viņam pāries tas. Nu, pagaidi, ļaus te parunāt. Atvilkt telpu no visām šitām kaujām. Mums tagad priekšā viss stulbākais boss visā spēlē, tā kā beidz, ja? Jā, es gribētu vispār arī pašu nekurzemi beidzot redzēt. Mēs tikai esam uz šitā tava kuģa šeit, visu lokāciju. Bet pašā nekurzemē mēs vispār pat neesam bijuši. A kā tad Peter Spence? Ko mēs viņu vienkārši šeit atstāsim? Raudāt stūrī? Your scallywags! Hei, re, kur Vendi? Vendi, zini, tur atrasties nav diezko labi, tu tā kā varētu nonākt lejā. Tas nav pārāk droši. Liks drošākā vieta, ja tu tajā lielgabalā vienkārši ielīst un noslēptos. Tu tagad ir izdevība. Tieši tagad āķis neskatās, tā kā... Tu varētu padomāt par tādu variantu. Hei, re, kur ir Pīters? Ko izstāst, ka viņam depresija ir pārgājusi un ir atgriezies šeit? Nu, patiesībā, Pīters nebija tas, kas nograuza tev roku, jā? Tas bija vienkārši aligators. Varbūt arī tas bija Peter Spence, jo... Varbūt aligators bija Peter Spence, jo abi tā kā divi zaļā krāsā, un šī ir tā kā... Nekur nekad zeme visādi brīnumi notiek, jā? Es nezinu, tiešām, iespējams. Varbūt Pīteram speciāli ir drēbes zaļā krāsā, lai atgādinātu par aligatoru. Es nezinu. Nu, krīti! Bet okei, draugi, lepnūtī vispretīgākajā bossa kaujā visā spēlē pret pašu kapteini āķi. Kā redzat, kurš... jā... Ļoti daudz ko mīl pielietot, visai interesants uzbrukums pielietot, kā redzat, mahājās ar savu rapijā. Kā arī nezinu, kāpēc metā dāvanas. It kā jau Ziemassvētki jau senkā pagājuši, un es nezinu, kāpēc viņš tā dara, bet ziniet, kas vēl ir pretīgāk? Jā, kā redzat, viņš pielieto ļoti daudz visādas sleitus, visādas kombo uzbrukumus. Kā redzat, mans healthbars jau ir uz pusi pazemināts. Un jā, kas vēl ir pretīgāk, kā pats kuģa klājuši.
nepārtraukti griļojās no vienas puses uz otru. Tas ir tik ļoti, ļoti tracinoši, ka es nezinu, ko tiešām darīt. Tā kā vislabākā stratēģija ir stāvēt tur, kur ir augstāk. Es zinu, ko es ar to domāju. Tā kā, jā. Un tiklīdz viņš mētās savas dāvanas, vienkārši lekt prom no viņa, jo tiešām tas ar ko labi nebeigsies. Nē. Nē. Kur man dzīvība? Ārprāts. Okei. Okay. Jā, kā redzam, viņam ir kopumā divi sleiti, viens ar savu zobenu, ko viņš pielieto. Un otrs, kad viņš metā nepārtraukti dos tās dāvanas, grib mūs apdāvināt, bet jā, kad viņš metā savas dāvanas, tad vienkārši turamies pa gabalu. Pielietojam value break no paša sākuma, kad uzsākam kauju. Un cenšamies novājināt viņu. Kad redzam, labajā apakšējā stūrītī viņš tagad pielieto vienu no trījiem pretnieku kāršu efektiem, ko viņš spēja pielietot. Viņš tagad pielieto ne to trakāko, viņš pielieto second chance, kas mums daudz netraucēs tagad. Tā kā tas ir ļoti labi. Viņš vēl var izmantot, kad visas viņa kārtas ir vienkārši randomizētas, kopumā random values, saucās tāds efekts, kā arī viss trakākais efekts, kura dēļ es tieši gribēju to Parasite Cage kārti turēt. All zeros, kad visas viņa kārtas vienkārši pārvēršās par nulē, kas ir viss pretīgākais efekts tiešām. Tā kā jā, kā redzat, kopumā šī kauja jā, ļoti, ļoti pretīga, ļoti, ļoti mērta. Un jā, tieši tāpēc es arī gribēju vienkārši ņemt šo lokāciju kā pirmo, iziet viņai cauri ātrāk, lai varētu tikt galā ar šo pretīgo bossu. Tā kā, jā. Oh. Ļoti, ļoti žēl, ka šeit nav Mikija kārts. Varētu, es nezinu, parādīties aligators un nokost viņam kaut kādu kāju vai vēl kaut ko. Tiešām. Jā, cenšamies arī kaut kā lietot tās kārtis visai... Gūtri, jā, nevis vienkārši brutāli viņas spamot, bet kā redzam, piemēram, tagad, ja mēs spamot kaut ko, nekas nedarbotos, jo viņš viņam tas sleids priekšā un viss tikt lausts. Tā kā jāatrod tā pareizā izdevība, kad pielietot vajadzīgās kārtas. Piemēram, tagad, kad viņš pārlādē. Okei. Okay. Un jā, cenšamies arī viņu sist, kad viņš pārlādē kārtas arī. Kas tāds ir kaut kas kombo tur? Pārprāts. Jā, lēciens ir jūsu vislabākais draugs, draugi šeit, it īpaši, kad griļojās visa lokācija, visa šis klājiš, jo tad mēs lecam daudz augstāk, un jā, tas ļoti nodara šeit. Tā, es gribu uzpildīt dzīvību, āķi, pagaidi. Tagad jāpārlādē. Nē. Jā, kapteins āķis, es nezinu, droši vien kaut kāds Ziemassvētku vecīts ir bijis kaut kad. Kaut ko ļoti patīk viņam apdāvināt mūsu. Bet jā, kā jau pamanījāt, tad šitās dāvanas viņas darbojās tādas tā kā granātas. Tā kā veselībai tas ir ļoti, ļoti slikti. Šeit gribēja mūs apdāvināt ar C4. Bet mēs to negribam. Jā, vēl ir viena pretīga lieta. Dažreiz šitās dāvanas ir tā, ka kad viņš met vienu, viņš met nepārtraukti otru, un tad mēs pat nevaram normāli izvairīties no tā. Tas ir ļoti, ļoti pretīgi un stulbi. Ziniet, es labāk pielietošu, jā, to... Ugija, lai uzpildītu savu dzīvību. Kārti. Au. Tā krizat, es pat nevaru normāli parunāt, jo ļoti, ļoti daudz kas notiek uz ekrāna un jākoncentrējās, ļoti, ļoti jākoncentrējās uz šo kauju. Jo, jā, ziniet, teikšu godīgi, draugi, es ļoti, ļoti daudz reizes nomieru uz šo bossa kauju. Jo šī bossa kauja tiešām ir grūta, ja nezinu, ko darā un kad nav pienācīgi sagatavojies. Simba uzklīs viņam virsū! Yes! Nē! Es negribu tās dāvads! Es jau saģēpu savas dāvads, visu beidz. Okay. Nu, ko varbūt Peter Pan? Nē. Zini, tev tās second chance ir, varētu viņus salauzt. Jep. Un... Jā, redzam, pēdējais sitienis viņam palicis. Come on. Ha! Yeah! Huuu!
nu tad beidzot, jā, saņemam ļoti daudz experience level ups, kā arī paša kapteiņa āķa pretniekārta, kur mums dod viņa second chance efektu, par ko es parunāšu nedaudz vēlāk. Tā, ziniet, šodien mēs kačāsim CP, jo īstenībā pagājušā reizē es biju kļūdījies, ko vajadzēja nākamo kačāt. Es biju kačājis HP, lai gan vajadzēja CP kačāt, tagad es divas levels pēc kārtas kačāšu CP, jo iepriekš jau biju kačājis divas reizes HP. Tā kā jā, CP. Esmu tik ļoti laimīgs, ka mēs beidzot esam cauri šai pretīgai bosa cīņai. Ārprāts. Nu, zini, sori, īstenībā Pīters vispār maz ko darīt, ja būs kaujā. Tā kā, jā. Īstenībā būtu labi, ja tu vispār nebūtu parādījies, jo, ziniet, kā ir ar to Pīteru, ir tā, ka, okei, viņš parādās, jā, šajā boss kaujā. Bet, kad es mēģināju uzveikt kapteini āķi, bija tā, ka viens no viņa slītiem, tieši viens no maniem slītiem pielieto Pīteru penu. Un tad bija tā, es biju kaut kā stokojis vienu Pīteru penu un divas cure, un tad man, es gribēju vienkārši uzpildīt dzīvību, ja? Un vienkārši tas Pīters pagadījās pa ceļam, un tad bija tā, ka es vienkārši biju teleportējies. Izrādās, ka teleportācijai ir līdzīga kombinācija, un tad bija tā tizli, jo es gribu uzpildīt dzīvību, bet nē, sori vienkārši biju teleportējies, un es vienkārši nomiru, jo netika uzpildīt dzīvību, un nē. Tā kā, jā. Nu, Vendī, stāsti. Kas tev nepatīk šeit? Es nesaprotu, kuģa klājas un svaigs okeāna gaiss. Kas tev liekas slikt? Jā, man liekas, Pīters pārāk pārspīlē tiešām pārāk daudz. Kaut ko baigi atgādina. Atgādina nedaudz mūs, kad mēs klāņojam pa šo Castle Oblivion. Nu, es nezinu, Pīter, vai tā ir patiesība. Viņai nav 3 gadi, jā, kad mēs vienkārši neatceramies, kāda mēs bijām 3 gadu vecumā. Tā kā, jā, es nezinu, vai tas darbotos. Tieši tā, vienkārši, okei, mēs viņus neatceramies, bet, nu, kaut kur jau viņus tur ir, vajag tikai kaut kādu stimulantu, lai mēs spētu viņus atcerēties. Un es nerunāju par kaut kādām psihotropām vielām, vienkārši kaut ko. Kaut kādu varbūt citu atmiņu, lai atcerēties par šīm atmiņām. Tieši tā, Sorn. Lai gan Castle Oblivion par to mums neko nevēstā, bet nu tā jau ir. Bet Castle Oblivion viss notiek nedaudz savādāk. Tur mēs... Nē, nu, kopumā, okei, mēs ejam pa tiem visiem stāvajiem, mēs kaut ko aizmirstam, jā, bet mēs arī kaut ko atceramies tajā pašā laikā. Un čurājošā laumiņā vispat šim laikam vēl nav teikusi vispār nevienu vārdu. Tikai čurājus visu šo laiku. Nu jā, Pīter, mēs esam daudz īsāki par tevi. Kāpēc tu brīnījies?
London calling. Ej, Peter. Negrib mums iemācīt arī lidot. Mēs tikai jau bijām nedaudz praktizējušies lidošanā, bet tas bija vienkārši spēles gļūks vai kaut kas. Bet negribi normāli iemācīt. Ja? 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 Ej, čurājušā laumiņa. Ko tu gribi? Apčurāt mūs! Iezīmēt teritoriju. Hei, kas tas tāds? Dīvaina zila kārts. Maģiskā vai izsaukošā kārts. Wow! Jesus Christ! Cūciņ, ko tu šeit dari? Okei... Okay. Hey, what's the big idea? Jā, tieši tā. Man nav nekādas nojausmas, kāpēc tā cūciņa pēkšņi vienkārši uzkrita Donaldam virsū. Bet, ziniet, Donalds it kā ir to pelnījis, jo viņam ļoti, ļoti patīk silnāt cilvēku pakaļas ar savu fermaģiju. Bet, okei, okay, jā, mēs dabūjam arī pašu čurējošo laumiņu draugē, Tinker Bell. Kas ir vienkārši lieliski. Tā, jā, beidzot esam tikuši galā ar to pretīgo bossa kauju. Tagad atrodamies. Jā, pēdējā istabā šajā lokācijā, un jā, esam tikuši galā ar visu šo lokāciju, draugi. Tā kā varam tagad doties uz priekšu, bet... Man liekas, tagad ir labs laiks... Snake Eateram! Nē, bet... Apskatīt visus ierakstus iekš journal, un kaut ko jaunu iekš status arī. Kad es vienkārši savākšu to pēdējo bumbiņu? Jā, piemēram, tagad arī ir laiks to izdarīt. Tā... Apstāmies iekš journal. Story. Paik vajag daudz, kas jauns. Centīšos ātri izskriet caurī. Šiem ierakstiem. Jā, bijām atceļojuši šo nekur nekad zemī, kur čurēša laumiņa bija meklējusi gribētājs palīdzēt Pīteram, jo Pīters meklēja Vendiju, kuru nolaupīja pirāti. Tā kā jā, mēs viņam palīdzējām, atradām Vendiju, pēc tam Vendijā gribēja ļoti pieaugusi. Gribēja atgriezties mājās uz Londonu. Un tad Pīteram bija uznācis besis neliels. Un jā, pēc tam cīnījāmies pret pašu kapteiņu āķi. Visi salabām. Un jā. Un pēc tam Pīters kopā ar Vendiju aizlidoja uz Londonu. Tā, tas viss šeit, card index, magic cards. Jā, dabūjā mazo čurējušo laumiņu, kur darbojās līdzīgi kā Oogie-Boogie cards. Vienkārši Oogie-Boogie cards, okei, okay, viņam ir tas tā reģenerācija, kad viņš vienkārši uzpilda dzīvību kādu zināmu laiku. Bet Tinker Bell, kā redzat, viņa nav pretnieka kārts, viņa vienkārši ir maģiskā kārts, kur darbojas tieši tāpat. Tā kā tā ir tāda tā kā alternatīva. Tā... O, vēl kas jauns šeit ir? Enemy cards. Jā, pats kapteins āķis arī šeit ir. Hook. Jā, kā redzam, viņam ir second chance efekts, kad mēs viņu pielietojam. To pašu efektu viņš bija arī pielietojis tajā bossa kaujā. Kopumā, kad mēs viņu pielietojam, kāds darbojās, kad mums ir vairāk par 2 HP, vairāk par 2 dzīvības, un kad pretnieks vienkārši mums uzbrūk un mēs tiekam nogalināti, tad mēs automātiski tiekam, kopumā mēs nenomirstam, mums paliek 1 HP. Tā kā tas var būt visai noderīgi kaut kādās smagās bossa kaujās, bet kopumā... Kopumā ir tā, ka mums vēl ir tiek dotas otrā iespēja, ja kaut ko mainīt. Kopumā mēs nenomirstam, bet atgriežamies ar vienu HP un varam vēl kaut ko darīt. Bet, nu, es nezinu, ļoti tāda riskanta kārts tiešām. Jā, kā redzam, duration free uses, es nezinu, kāds darbojās. Līdzīgi, kā ar vienu iepriekšējo kārti arī es nezināju. Jo, nu, mēs taču vienreiz tikai šo to pielietojam, tā kā, jā, es nezinu. Bet jā, vēl viena
lieta, kura nav laba ar šo kārtu, ir tā, ka, ok, mums zibens neko neatņem, bet, kad mums pretnieku uzbruk ar uguns maģiju, mēs tiekam apdulnāti. Tā kā, jā. Tas tāds mīnus. Tā, characters 2. Jā, pats Peter Spence, Šreks, Hulks, Grinč, tikai daudz stīvāks, kurš nekad nekļūst, nekad nepieaug, bet ir visgarākais no mums visiem šeit. Nezinu kāpēc. Jā, zini, es tagad domāju, viņi taču kopā aizlidoja uz to Londonu, vai ne? Peter Spence un Vendija, vai ne? Nu, tad pēc tam Pīters tā kā atgriezās, vai viņš arī palika kopā ar Vendiju tur Londonā? To mums spēle nesaka. Jā, rekur arī mazā čurējušā laumiņa, kur vispār neizdves nevienu vārdu. Bet lieta tādā šo Tinkerbell ir tā, ka viņi ir greizsirdīgi uz Pīteru, jo, nu, Pīteram patīk cita sīvieta tomēr. Patīk Vendija. Jā, rekur arī patīk Vendija. Kur atgriezās mājās, kā arī kapteinis āķis. Vispretīgākais boss visā spēlē, tiešām. Jā, nolāpīja Vendiju. Un pēc tam Peters no savā emo statusa atgriezās atpakaļ spēlē. Jā, šeit arī tiek paskaidros par to, ka viņam ļoti, ļoti nepatīk krokodili. Tik līdz parādās kāds krokodils, tad viņš, jā, ļoti, ļoti nobīstas, jo, nu, krokodils bija tas, kas viņam nokoda viņa roku. Tā, šeit viss, un stiras. Twinkle! Jā, šis ir kopumā Tinkerbell slīdz. Kopumā tās pats efekts kā Oogie Boogie pretniekārts, kopumā reģenerācija, kādu zinām laiku mums vienkārši uzpildās dzīvība. Ja stokojam, nu jā, pilotojam vienkārši Tinkerbell, kopumā, ja stokojam vairākas Tinkerbell, tad tas efekts ilgst lielāku laiku. Tā kā tāds darbojas. Tā, šeit viss. Un jā, draugi, viss. Tā kā iesaivojam spēlī. Yes! Un jā, ticiet vai nedraugi, bet mums ir priekšā vēl viena bosa kaujā tiesieši durvīm. Nu ko, vai tas būs Rudmatis Akselis atkal? Vai varbūt Blondīnīte Larksīn? Atkal? Vai arī jaunais vīrs melnā brunets vārdā Veksens? To mēs uzsināsim nākošreiz, draugi, friziera pakalpojumu piedzīvojumos, spēlējot Kingdom Hearts Chain of Memories. Tā kā jā, paldies par skatīšanos un tiekamies nākamajā daļā. Čau!